Spēlfilmas Padomu džins stāsts ir par Latviju 1979. Gadā. Tā galvenais varons ir jauns puisis Renārs, kurš tirgo plaps un džinsus. Nokaitinot tā laika čekas pieskatītāju, puisis uz pusgadu nonāk psihiatriskajā slimnīcā, kur atver tā laika Padomu Savienībā lielāko džinsu šūšanas darbnīcu. Filmas scenārijs balstīts uz patiesiem notikumiem. Tur ir vairāki stāsti savienoti, bet visi īsti. Un vienkārši likas, ka tagad ir vieta un laiks ar notiekumiem, kas ir apkārt. Arī mēs skatāmies uz politiskiem ieslodzītiem Krievijā. Likas, ka tāds stāsts par iespēju cīnīties par savu brīvību ir vērtīgs un vismaz kaut kādu cerību dot, kaut kur mēs pavirzīsimies no tas vietas, kur mēs esam. Padomu džins stāsts iecerēts 8 sērijās, ko veido režisors Staņislavs Tokalovs un Juris Kursietis. Līdzās tādiem latviešu aktieriem kā Andris Keišs, Gundars Āboliņš, Jānis Jarāns un Gins Grāvels, galveno varonu filmā atveido Kārlis Arnolds Avots. 70. Gadi tie ir tie aizmetņi Padomju Savienības sabrukšanai. Attīstas privātais sektors, kur pārstāv arī Renārs Rubens, mans varons, dabū mazliet pasti par to, ka kaut kā neredz sevi šajā Padomju Latvijā un ieliek viņu psihenē, raķenē vai kreizenē. Daudz palīdzēja Harija Liepiņa dēla. Āra Liepiņa grāmatā Atpakaļ uz gaismu, viņš, ja nemaldos, 11 gadus tur pavadīja. Un, tā ir tāda nežēlīga izrēķināšanās. Tā kā filmas darbība risinās 1979. Gadā, apģērbt visus aktierus nav vienkārši. Pateicoties cilvēkiem, kuriem saglabājušās drēbes no tiem laikiem, lielākā daļa kostīmu ir oriģināli šūti tai laikā un nomāti filmēšanas vajadzībām. Mācot materiālus priekš filmas un visā izpētes procesā, es arī sapratu, ka bija jābūt ļoti radošai pieejai. Retajam bija paveicies, ka varēja dabūt kaut ko papildus no ārzemēm, bet galvenokārt darbīgām rokām, pāršujot aizkarus un matračus, tapa arī kostīmi. Ja mēs nefilmējam par 2023, tad vienmēr būs kāds elements, par ko jāstraucās. Bet tas jau arī tas foršais izaicinājums kino, kad tu domā, kā nošmaukties, kā kaut ko parādīt, lai tas izskatītos krāšņāk nekā ir un kā izmantot to, kas mums ir. Daudzsērijas spēlfilmas Padomu džins pirmā sērijas skatītāji varēs vērtēt jau šī gada nogalē. Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.